Re, viss ēters ir te! Līdzīgi pamatprincipi, kā mums Covid ārstēšanā mājās ir mūsu ziemeļkaimiņiem. Aizvien vairāk saslimušo pēdējā laikā nonāca slimnīcā un Igaunijā pieņēma lēmumu hospitalizēt tikai smagākos pacientus. Vieglākos gadījumus atstājot slimniekus ārstēties mājās. Tiesa viena īpatnība iezīmējas, kā Latvijas televīzijas stāsta ģimenes ārste Trīna Perksone. No Tallinas Covid pacienti ir gaidīti arī ģimenes ārsta kabinetā. Ikdien Perksone atvēl 2 stundas pacientu apskatēji no tiem vismaz puse ir koronavīrusa pacienti. Ģimenes ārsta praksēs mēs parasti pārbaudām C reaktīvo proteīnu, kas mums parāda, cik liels ir iekaisums. Ja tas ir stipri paaugstināts, tad mēs mēdzam paņemt papildu analīzes, lai saprastu, vai tā cēlonis varētu būt tikai Covid vai vēl kādas citas infekcijas. To mēs darām gadījumos, kad pacients situācija pasliktinās un viņiem noteikti jāatnāk uz mūsu praksi, lai pārbaudītos. Katru reizi, kad mana medmāsa zvana pacientam, viņa uzdod jautājumus tādus kā, kāda ir tava elpošana, kāda pašsajūta. Ja liksies, ka pacients patiešām jūtas arvien sliktāk, tad mēs viņu aicināsim pie sevis un noņemsim vajadzīgās analīzes. Šodien bija atnākuši 4 Covid pacienti. Tā ir daļa no ikdienas. Mūsu mērķis pašlaik ir pēc iespējas vairāk Covid pacientu ārstēt primārajā aprūpē, jeb ģimenes ārstu uzraudzībā, ieskaitot arī uz vietas mūsu ģimenes ārstu praksēs, jo tas samazinās to cilvēku skaitu, kam nāksies saukt ātro palīdzību. Situācija pašlaik ir ļoti slikta, slimnīcas ir gandrīz pilnas. Tas, ko mēs visvairāk vēlamies, lai lielākā daļa mūsu pacientu paliek ar mums, ģimenes ārstiem, un mēs par viņiem parūpēsimies, cik ilgi vien varēsim.